Kroč, mēs piedalījāmies vienā šovā. Jā. Un šis jaunais cilvēks nāca pie mums ciemos. Kā tu zini, ka jauns? Nu, tu visties tāds diezgan pajauns vēl. 27 man tagad ir. Oh. Jā, atšķirībā, nu tad, kad tu izlaidīji šo video vēl, protams. Bet... Kad tev dzimšanas diena? Augustā. Jā. Tu domā, ka es tad augustam montēšu? Es nezinu. A, vat es varētu izlaist šo video, varbūt, kad man jau nebūs vairs 22. Jā, kad tev ir dzimšanas diena? Nākošais diena, 15. Oh. aprīlī. Tad es tevi apsveicu dzimšanas dienā. Rekur, man ir dāvana priekš tevis. Tā kā tu esi tiesību likšanas šajā te sākuma posmā, tev noderēs starta komplektiņš, tad, kad tev būs tiesības un sava mašīna. Visiem īstiem šoferiem vienmēr ir logu šķidrums un vēl dažas lietas. Daudz laimes. Paldies! Tev rokas spiediens vai cik. Zini, kas ir funny? Jā. Es redzēju šo maisiņu, jā, vai ne? Un es redzēju, ka tur kaut kas šļurinās. Es domāju, ka tie ir marinēti gurķīši. Hmm. Var vērt visu vaļā tikai tad, kad ir tiesības. Ja es gaidīšu no tevis ieslīdēšu no DM manos, kur tu man atsūtīsi video, kā tu iekarini šo smaržekli tur. No sākuma mašīna būs jādabū, bet... Nu arī, jā. Var jau Boltiņā iekāpt vai vēl Boltiņā kaut kur? Es nevaru, tāpēc, ka tur vajag gada stāžu, bet citībies var. Nopietni? Citībī kalmī, jā. Mēs visi piedalījāmies vienā šavā, ko sauc vakariņš ar savējiem. Tad mēs kopā šajam paskatīsimies un... Jā. Mēs varam teikt, cik sen jau tas bija. Es domāju, ka mums vajag pateikt, cik sen tas jau bija. Tāpēc es arī par to augusta tā runāju, ka varbūt teicu, sazinu, kad šī epizode iznāks, jo vakariņš ar savējiem mēs piedalījāmies oktobrī vai 6. decembrī. Nu labi. Oktobrī. Nu labi, nu bet vienā alga. Ok, sākam skatīties. Nu davai. Ja kāds nezina, kas šis šis šovs, nu nav arī jāzina, sapratīs pēc konteksta. Suņu puika Mafins jau gatavs spēlēties ar slavenajiem ciemiņiem, tikmēr Ilze kopā ar draugu Mateju meklē risinājumu, kā noslēpt galda kailumu. Skaties, ļoti satraukusies tur. Es biju, tāpēc ka es domāju, nu kas pasēl... Jo šeit, ja kāds nezina šī šo konceptu, šeit es nemaz nezināju, kas pa cilvēkiem pie mums nāk ciemos, bet nu jā, es biju ļoti strauks, tāpēc ka es nekad mūžnā nebiju tik daudz ēdienas gatavojis. Man vispār besīgi gatavot, jā. Bet varbūt tev ir pamainījušās tagad domas kopš šī šova. Par ko tu, tu tagad esi iemīli, ne? Jā. Un šovu tu taisi Drunk Kitchen, jā? Nu, nu ķipa ar gatavošanu kaut kas. Jā. Nu, tas ir paradoks. Pirmais, cik labs viņai būtu šovs, kur viņai patīk kaut ko darīt. Jā, vai ne? Vai ne? Iedomājies, cik tas būtu labs. Ilze Dobela, saņemies. Čau, man sauc Ilze, un esmu TikToker. Tas ir mans draugs. Teikt, man sauc Matejs, un es maisos pa kājām. Un lūk, kā tas izskatās realitātē. Puisis, kurš maisās pa kājām, izliekas, ka dara kaut ko jēdzīgu un čanda mums grūti saskatāmu objektu. Savukārt meitene tiešām strādā un grasās gludināt galdautu. Laikam jau tā gludināšana te nav visai bieži padarīšana. Man ir ātrais jautājums. Jūs esat redzējuši šo epizodi pirms tam? Jā, mēs vienu reizi noskatījāmies. Es neesmu. Šī ir pirmā reize reāli, kad es skatos šo epizodi. Kā jums patīk, ko Artūrs tur stāsta visu laiku fonā? Nu, bieži krindžoju. Jā? Nē, nu man patīk, ka es strādāju. Es strādāju. Man liekas, tā kā jocīgi, ka viņš pasakot tādas lietas, ko tā kā nevarētu zināt, ja kāds no dalībniekiem to nepateikt, un viņš tā kā nozog to brīdi tam dalībniekam. Jā, jā. Jo es tā kā izdomāju tur uz vietas, ka es matēju smaisos pa kājām. Un viņi nozaga tā, ka tā ir, kā viņi to būtu izdomājuši. Un es tikai beigās kā tāds pasaku to. Kaut ko mums te vēl pārmet, ka šitā te gludināšana nav bieži pasākums. Zini, kas izgludina drēbes? Ķermeņa siltums? Jā, starp cita. Un tā lietus. Un lietus? Jā. A, nopietni? Ā, nu varbūt jā. Drēbes izgludinās pašas, ka tu viņas nēsā ar to ķermeņu siltumu. Tas, ar ko es taisu izgludināt, mums ir rokas glūdeklis, tas ir speciāls tvaika, tās rokas glūdeklis. Jā. Ar viņu var izžāvēt matus ar to tvaiku, vai nav jēgas riskēt? Žāvēt ar tvaiku? Var mēģināt īstenībā. Nu pareizi, jā, tvaiks jau ir. Nu, tvaiks rūdens mitus, jā. Jā. Ā! Šīs dienas galvenie varoņi vēl aši apdara pēdējos darbiņus. Matejs tēlok ar apdegušajām batātēm viss kārtībā, bet Ilze izliekas, ka prot gludināt. Es nezinu, bet ak, Dievs, viņš slapš paliek. Labi. Ja kas mums ir video, ka mēs centāmies. Galvenais ir censties, pofīk tur sanāks, nesanāks. Viņš vēl slapš paliek. Labi, ka galdam ir tā virsma tāda. Man story par to galda virsmu. Nu jā, tu tur sadedzināji, ja? Nē, vienkārši tam galdam ir laka, un es gludinu to, jo kā uz tā galda nedrīkst likt neko nu, karstu, jā. Tāpēc, ka tā laka kaut kas, un es vienkārši karstu tvaiku gludinu to galdu, un tur vienkārši ir tāda traipa. Es nesadezināju to galdu, bet es sabojāju to laku. Mhm, mhm. Tagad es galdots vēl projektu stāvu.
Lai aizsaktu to skatu. Mēs tur nopirkām kaut 250 pepko un normāli dekorāciju. Nu, tas ir augsts, kas ir izdzīvojis pagaidām vēl. Viņš ir dzīvs, jā? Jā, tas ir fake. Nu jā. Pārstāvēt. Es izdomāju, viņi atnāks mans, oj, kas ir saburzījis jau, un tas sēdēs mamā, tu kāpēc tu saburzījies visu dienu, viņu rāmenis gludināja, un tieši atnāca un saburzi, un izrēdīšu viņu ārā. Ūja, ūja, tā jau pie labām atzīmēm netikt. Izstāst pēc kaut kāds bērni, dzimšanas ballītes. Nu, jā. Es būšu mamma, kas tur izskatīsies, kā viņiem kā viņi sklēdēs, kāds, ej, bērni, jā, ir bišķi kāds dzimšanas dienas ballītes vairs. Noskaņa. Nesaprotu. Vaibs, cupcake, sajūta, izstāst, sajūtas. Pateikti, kāda enerģija ilzēja šeit tagad ir, kad mēs tur gatavojamies. Un pēc tam pazīstamies, kāda viņiem būs enerģija, kad mēs pie galda sēdēsim. Tur tas ir reāli, nu, haipā, riktīgā, jā? Jā, tas ir gaidu arī enerģija. Iztulpējiet haipā. Sargā māja. Nē, mafiņš arī slēpsies? Mafiņš sargā māja. Nē, mafiņš paliec, tu viņus pirmais sagaidi. Apčurākās. Niknais Muffins tātad paliek sargāt māju un sagaidīt viesus, kuri jau pie vārtiņiem. Ahā, viss kārtībā tikai Ilzīte knapi elpo. Liekas nomirstulītās no tā uztraukuma. Pazies, esmu sarkana. Jā. Mirti nevajag ciemos tak nāk savējie. Un... Vispār bieži mīļu vārtiņā tādā sauc kad? Ilzīte. Ā, tas ir vienīgais vārds, uz kuru es tiešām atsaucos. Un es ar citu arī matiem, es neceru, ka mani... Cilvēki, kas man ir ļoti tuvi, sauc mani vārdā, tā kā Ilze, jo man tas asociējās, tā kā man mamma bija dusmīga uz mani, un viņa man tikai tāda sauc pilnā vārdā. Man labāk patīk, ja man sauc Ev! Jā, starp citu, jā. Jā, es, jums bija bišķiņ piesnidzis. Tu varēji braukt patīri. Biežāk. Kāpēc tu nebrauc? Pēc tam arī jāsnīgi tur. Jā. Jā, pareizi jāsiem, tikko bija sāksiet. Nē, šis nav nekāds sētnieks. Tas ir Lauris Zalāns, kurš iespējams meklē veidus, kā sniega sezonā piepelnīties. Dārgie skatītāji, ja jūs vēlaties, lai Lauris Zalāns notīra jums mājas lievenīti, zvaniet. Bet pa brīvu visiem? Nu, jā. Jā, protams. Nāci! Pusīt! Tā nav tā turkas dziedoma. Kā viņa? Es neatceros, kā viņa sauc. Dziesmu, Nu to turkas dzied. Nu to dziesmu, bre. Nu, tā Vēbera? Jā, Vēbera. Ā, Evija Vēbera, tu jā. Domā? Jā, viņa ierauga mafinu uzreiz ir tjū! Nu to arī tā dara. Nu jā. Viņa reakcijas sunīši nepārāk mīl apkārtējos. Nē, sunīti sargo! Tas ir sargas, un mēs viņu pirkām kā sargu šajā mājā. Tā kā, jā, sargā māja. Viņš ļoti labi pildīja savus uzdevumus. Viss kārtībā, mēs neesam šokā. Viņam plusiņš. Ej, tu nostiņās! Sveiki, te nav neviens paslēpies pavārs kāds. Nu? Tu nezini, tu nezini. Man liekas, tur ir Zalāns. Man liekas, es dzirdu Lauri Zalānu. Lauri Zalāns? Jā. Pa 50%. Zalānu. Es dzirdēju Lauriņu. Nu nē, īstenībā tajā brīdī man vismaz vienu es zināšu. Tur ir ielikts šajā sērijā to, ka tu nezini, kas ir Karību jūras pirāti, ka tu nezini, kas ir Karības Poteris un tā. Nav, jā. Nu, tad mēs izstāstam, kas bija aizkulisēs. Paskatāties, cik ļoti saimnieki ir gatavojušies šim vakaram, ka viņi ir pat noskuvuši kaķi. Mājās šim noskuva kaķi. Bļā, viens. Okay. Vau, pirmo reizi dzirdējām. Jā, jums dot vau. Viņš pats izdomās. Aha, par kaķi ļoti smieklīgs. Jā, izklausās. Viņi ir pirmie, kas tādi joku pārnāk. Varētu būt Zalāns. Tā viņi nogriez. Bet tu vari tagad ņemt pateikt. Jā. Nē, viņš jau viss saprat, es jau viņam trīs reizes nē, dabadies. Nē, pasaki, man acīs, lai es dzirdu. Jā. Nu, tas, ka tev tik stulbi joku, tas tāpēc Zalāns tu tirs noteikti. Bet tas bija tā kā mans joks mēģinājums. Nē, ir attaisnoties. Bet ne, man vajag, tāpēc, ka viņi izgriez ārā. Tas noteikti ir Zalāns, jo viņam to bija varbūt. Tie brīdī sāks atraukties. Man liekas, es nekad dzīvē nebiju glaudījis iepriekš skūtu kaķi. Tu vēl projām neesi. Īstībā, jā. Taisnība, jā. Tas ir ļoti interesanti, ka viņiem tā ģenētiski kaut kas ir noticis, ka viņi var piedzimt gan ar spalvām, gan bez spalvām, kā arī nomest spalvas. Tu zināji to? Jā, jūs kāds 5 reizi jums esmu stāstījis. Jā, pirms šodien, jā. Pirms es pazinu Ilzinē. Grūpīgi. Tā jau tavē, jā. Man likās, ka viņi nevarēs noturēt savas rokas nost, nepanēst tik to grāmatu.
Tad bija lamats, lai redzētu, kurš no viņiem ir tāds. Kurš tas grāmstekls ir, jā. No kur jāuzmanās būs. Mm-hmm. Mēs šeit neesam pie Laura Reinikas ciemos. Va, tā. Un šis ir tas moments, kad tu saprati, ka tu to skaisto meiteni zini. Rozbildes. Jā. Tieši tā, tieši tā. Es gribēju paturēt noslēpumā, kaut gan es ilgi to nespēju vairs izturēt. Man liekas, tad, kad jau kameras izslēdzās, es teicu, es zinu, kur mēs esam. Es zinu! Un tad es nevarēju atcerēties tā vārda. Mums varam to šampīt attaisīt, varbūt? Tad tu neteici, ka mums būs, lai pārēji arī zini par godu, kam? Dzimšanas dienā. Pirmkārt, šaurauts Rihardam un Andrei par šo pudeli. Man liekas, katru manu video mums ir kaut kāds šaurauts viņiem. Es nezinu, kad es iemetīšu šo tu video. Tu gribi vērt vaļā? Jā, es varētu atvērt. Jā, džentlmeņi mēs esam. Jā, mēs varam abi kopā atvērt. Mēs varam. Ā, zini ko? Es gribu pamēģināt vienu vēršanas fišku. Pirmkārt, jāuzliek rīkšķītes augšā, ja? Tas ir viens. Tu uzliec rīkšķīti augšā. Tad ir jānolaiž šitas te pipsītis. Par ja? Caurumiem griezos un dalījumus. A, jums jau esat šaudījušies, ne? Šis te griežas 6 reizes, ja? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Redzēji? Un tālāk es neatceros. Ā, nē, tātad ir jāatbrīvo šitā te maliņas, kad tu paņem viņu, un pudeli griez, jā, kaut kas notiek, redzi? Un tas arī viss. Un tu esi atvēris pudeli. Wow. Redzēji? Wow, nu vēlreiz. Es labi. Nu vēlreiz. Kā? Priekā. Cheersies. Tā meitene? Bet kāpēc lai šī bilde? Tu pajautāji, vai tā ir meitene? Nē. Es teicu, tā meitene. Jā, tā kā tā dāma. Tā meitene. Kauc Ilze, es zinu. Vai ne? Viņa tik tā kā darbojas. Klāp. Redzi, es atklāju. Un izskatījās, ka es dibenu kasu. Viņa tā kā filmē līdz viduklīmē. Tad es kaut ko tur... Es jau neatceros. Es... Tāpēc es ar jostīju rokas tur kādri samainīti vietām. Mēram šis te jaunieklis, kas ir aizgājis. Nekā viņš ne, viņš sauļojas. Krauč, man ir tāds kauns par šo moment. Šis vienīgais moments, par kur man actually ir kauns. Tu neredzēji, ja? Un es... nepaspēju viņu novākt, un es aizmirsu, un viņš tur palika, un tā, ka viņi teica, ka, o, viņi runā par to tur surmanāts, bļāviens. Un tas vienīgais, par ko man ir kauns, jo visi tagad domā, ka mums ir tarakāna mājās. Nevajag attaisnoties. Mums nav tarakāna mājās. Jo bija tā, ka es viņu, jūs taisiet uz skapīšu tur vaļā, un es viņu pamanīju, ka viņa tur stāv beigta. Jāsatiek paši mājinieki. Čau! Es iemēģināju, ka tā. Okay. Čau. Čau. Tava bilde tevi nodeva. Es biju gribējis jums dārnāt plati. Wow. Te ir uzrakstīts. Viss ir tā, ka viss ir skaidrs, saprotam. Esmu dzirdējis to Dodo, bet es nezinu, kas tas ir. Es viņa ieraksti. Es nāk, viņš pats ir ierakstījis to plati. Wow. Auris Reiniks. Jā, jā, tas priekš tevis ir. Viņa domāja, ka tas ir labā, ne, bet kreisā, left, un jā, un right, labā. Bet tas tā nav. Nē, tas ir Lauris Reiniks. Es speciāli viņai uzvilku tās zeķes. Šķiet Šeila nesaprot, kāpēc Laurim Zalānam ir Laura Reinika zeķes. Un taisnības labad jāatzīst, ka arī man tas nav skaidrs. Bet nu ko par zeķēm? Parunāsim par čībām, kuras jau nokļuvušas rotaļīgā mafina zobos. Nedod Dievs slavenības padomās, ka suņu puika ir neaudzināts mežonis. Nosprieda Ilze un ballītis sāk ar mafinam iemācīto triku pirmizrādi. Mafina pas... Naču. Sēdi. Mafinātors. Sēdi. Labi sēž. Man te arī labi sēdēja. Var agad neko cīt. Hā, bet mafin. Tadā! Dievs man tik ļoti vienā alga. Suns ēda amazing. Jā. Tu vienuši uzskaties aizvara, kā tik kaut kur citur, bet ne, Ingusam arī jau vienā alga. Iekomentējiet, kāds jums ir suns. Ierakstiet komentārā. Jā. Un varat vēl rakstīt vai suņi vai kaķi, jo es esmu 100% suņu cilvēks. Jūs arī? Mēs nevaram teikt. Ā, toči, jā. Un ciemiņa poza arī neliecina, ka viņi būtu tik izsalkuši, lai mežonīgi mestos virsū gaļīgajam uzkodu galdam. Iespējams, tas mājniekos radīja jautājumu, varbūt kompānija ir kāds vegāns vai veģetārietis. Viņi ir svaigādāji. Vegāni, veģetārieti. Svaigādāji. Ok. Jo es ļoti satraucos tajā brīdī, jo es biju gaidījusi vegāns. Es domāju, mums ir humus, mums viss kaut kas. Es domāju, atnāks vegāns, mēs esam gatavi, jā. Bet, kad atnāk cilvēks, kas ir svaigēdājis, jūs man tādu, vispār tādu surprise iemetāt, jo kaut ko tādu, nu, čista negaidīju, jā? Tu? Batāts, kas ir marsieši? Vienādība zīme – svaigēdāji. Ilons Maskas aizlido uz Marsu un skatās, tur jau Šeila priekšā. Sagaidu viņu tad čau! Maska.
Kurš vēl tāds joks? Tas bija lās arī. Cik labi joki, ej tu nos. Šitas arī bija pierakstīts. Nē, es arī tur zietu, tā kā Mars. Ilons Masks. Svarīgākais jautājums šovakar. Ko jūs gribat dzert? Galu galā. Mēs jau dzeram. Mēs varam opcijas. Tātad mums ir... Alu. Ok, nav tādas opcijas. Alus nav. Tieši nav. Bet bija jau jautājums nevis, ko jūs dzeršiet, bet ko jūs gribētu dzeršiet. Mums ir sīrups izdomāts ar... Ne izdomāts, bet sīrups ar toniku. Man tur reāli, es sēdēju un likās, ka man būs panika tā, ka man vajadzēs tulīt aiziet prom. Nopietni? Jā, tāpēc, ka nu, man, es biju ļoti šokāta par to, ka ir šēla un ingus, kurus es nezinu. Un man liekas, ja tu tur, es šo esmu visiem stāstījis apkārt, ja tu tur nebūtu bijis, man šis tas sākt raudāt. Kamēr bijām reklāmas pauzītē, namamāte Ilze sapratusi, ka neko nav sapratusi un ir gatava atzīties. Nē, nu es biju šokā, jo es tiešām, es vienāk, 66% nezināju no tiem viesiem, kas bija atnākuši. 66%? Tāpēc, ka... Kā, to, kā tāpēc, tā var? Tāpēc, ka skolā, zini kā, man bija trīnieki parasti, un tas ir 33%, man liekas. Jā? Nopietni? Es nezinu, es vienkārši... Es nekad dzīvē nepateiktu. Nu, es metu ārā to, ko es domāju. Ko sapratu, ka tas ir bijis, mēs šitā, tātad mēs jau sākumā runājām par to, cik sen tā filmēšana ir bijusi. 6. decembris, šito mēs filmējam 6. aprīlī. Jā. O. Jā. Cik mēnesi pagājās vienāk janvārs, februārs, marts, aprīlis? 66%. Kā tev ir? Kad tu kaut ko skaties ar sevi, tev ir kaut kāds, es nezinu, nu kādas tev sajūtas ir, kad tu skaties ar sevi? Nezinu. Jā, es jau esmu pieradis, ka es kaut ko stulbu pasaku, kaut kā stulbi uzvedos, es jau vairs nepievēršu uzmanību. Kā tev ir? Nu, ņemot vērā, ka mans viss ir ļoti jauni, man ļoti patīk skatīties. Nopietni? Nu, man patīk, un pagaidām es vēl neesmu apnikusi. Man, ņemot vērā to, ka man vienmēr interesē, kā es izskatos, vai es tur neiztos resna, neglīt un visu tas. Bet, nu, man patīk, man patīk, kaut ko piedalīties un skatīties. Kāda tur uz kameru strādāja visu laiku štāte? Es nezinu, Šeila? Šeila? Nu jā, viņi ir aktivis reāli. Bet kas? Kas sakars? Esam atgriezušies laikā, kad sniegu no lievenīša Lauris Zalāns vēl nav notīrījis, un mājasmāte Ilze virtuvē neslēpjas tāpēc, ka jūtas nērti, jo nepazīst slavenības. Tieši otrādi, kopā ar draugu Mateju, abi priecīgi gatavojas ballītei. Varbūt man arī kaut ko darīt? Cēs tikai skatos. Jā, tu varētu batātas sagatavot uz kodām. Labi. Pēcīgi par tām batātām, kāpēc es teicu, varbūt batātas pagatavot, tāpēc, ka nu, tas ir iestudēts. Man ir grūti, kad viņi ir jāsaka kaut kas konkrēts, jo man tas liekas rēcīgi, ka vajag būt visu laiku nopietni, tur pateikt, ka viņi tev pasaka kaut ko, kas tev jāpasaka. Centies maksimāli tā kā īsti, bet tev ir rēcīgi, jo tu nevar... Saprot, tas ir iestudēts, varbūt. Domāju, viņi arī to pašu, ko cilvēku? Man liekas, ka nē. Nu, teikt, nē, man liekas, viņi ierodīs šito tā kā keksiņu, viņi pateiks, nu, paldies, viņi ies prom. Es varu sarēkt mēs no viņiem, bet nebūs pankūks ēdus nekad. Vai viņi pārši vispār uz veikalu iet? Vai viņi zina, ka ir veikali dažādi? Līdz būs nomizojis visas batātas, bet man nav jāsmas, ko tālāk darīt. Tagad saki, ka tu jau esi visu nomizojis. Es tūlīt būšu nomizojis visas batātas. Un es nezinu, ko darīt tālāk. Jā, tas tur reāli izklausās. Kaut kā vajag to pārēju. Te gan jābrīdina tie, kur ar melno humoru ir uz jūs, lūdzu aizspiediet ausis. Mans mīļākais joks, tad lielākā traģēdija manā dzīvē, neskaidot to, ka man nav tēva, ir tas, ka es nemāku dejot un dziedāt. Labies. Domas? Nu, labs melnais humors, jā. Labs ir stips vārds. Izcils. Viņas uzreiz tāds, wow, pusties, viņai ir melna mati, man rīži un to blondi. Kur mans seriāls? Jā, es esmu aktieris. Kurš tad jūsu savienībā ir galvenais pavārs? Kā jums liekas? Laikam Ilze ir kļuvusi. Kādreiz es biju, bet Ilze kļuva. Tur ir Ilze ar diviem average size gurķiem. Tiem, kuriem Photoshops ir mīļš, tie varētu izdomāt. Jā, mikrofonu, jā. Jo tā refleksā iegājas. Ilze, tu māk repot? Nē. Tas labi, es arī nemāku, bet mēs varam tā kā šādā. Es
ir moments, kurš man ļoti nepatīk, jo viņi ir tā spieda, lai mēs repojam, un es, man bija tāds, nope, like, dariet, ko gribat, jā, man ir vienalga kāda līguma, es tur esmu parakstījusi, es nerepošu, jūs nevarat man likt repot. Viņi vēl samontēja tā, kā tā bija mana ideja. Davai norepo kaut ko. Nē. Kamēr makaronu ar sieru un tomātiem vēl cepas, Ilzei padomā kāda mūsdienīga aktivitāte, kas īpaši populāra jauniešu vidū. Tā kā mēs esam TikToker, mums arī būs TikToker aktivitātes. Nu, viena no, protams, mums nebūs visu vakaru jāfilmē TikTok. Un es zinu, nu noteikti. Tu gribētu? Jā. Visu vakaru? Jā. Ok. Pārmaiņas pēc. Es zvanīšu, kad man būs TikTok filmēšanas dienas. Vēl joprojām. Pirmkārt, man nav bijušas kaut to laiku neviena TikTok filmēšanas diena. Man nekad dzīvē nav bijusi TikTok filmēšanas diena. Aktivitāte būs uz... Nu, es zinu, ka jūs noteikti negribat tur mācīties kādu deju. Nu, es negribu. Tu proti kādu deju? Ne. Tur jau tā problēma. Mans saturs ir joki, nevis dejas. Tāpēc mēs šo uzteicīsim tādu joku TikTok. Kad es viņus ieraudzīju, man pirmā doma bija, kā es TikTok filmēšu, nu kā es to paskaidrošu, jo Lauras ir TikToks, Lauras ir visur, jā. Bet kā es Šeilai un Ingumu paskaidrošu par to TikTok? Ko atšķirās šitie makaroni no Rimī lētākajiem? Ar TikToku? Nē. Šie makaroni ir itāļi, varētu gadīties, ka viņi pat putru nepaliek kartā un vārot. Varētu tā būt, ka viņi al dente vieglāk saklapāt ir? Nu, itāļu makaroni ir no citiem graudiņiem, kas parasti ir cietās šķirnes graudiņi, kas neļauj vienkārši par... Atceries, kāda bija padomu laika pelmenī. Pēc es vienkārši manas aizteiks. Nu, ne konkrēti šie katrā, bet pēc tam. Tā, ka man uzbrāt, manas, ka makaronis bija gaušies. Jā, tie ir makaroni. Zini, kāpēc es šurās makaronis nopirku? True story. Nu. Es gribēju, mēs vienkārši bijām Maximā. Mēs bijām produktu veikala. Un šitie bija dārgi makaronis, un man uz celebis nāks, celebām jau var dārgus makaronis, gribēju tā kā impresot. Tevi impresoja tie makaroni? Es esmu... Tu tagad pamosties, un tev ir tāds? Nē, man vienalga. Tiešām. Ko jūs gaidījāt? Ko mēs varētu diskutēt? Par mani, piemēram. Mēs vispār runājām par jums, vai nerunājām neko? Nē, tur bija tā, ka Šēla man paprasīja, lai es pastāstu kaut ko pa sevi. Es gribēju sākt, un viņa pa sevi saka, ko stāstīja. Es nepaspēju. Interesanti satikt dažādus cilvēkus. Jā, jo es domāju, nekad mūžā mēs nebūtu tādā kompānijā visdrīzāk nonākuši, tāpēc jā. Tīri pieredze ziņā, man liekas, ļoti forši vakars bija. Mm-hmm. Bet mēs vēl turpinām skatīties. Mm-hmm. Vēl ilgi? Kuram interesanti, kuram ne, bet mūziķu stāst izstāstīt makaroni, Šeilas gadījumā zaļumi apēsti, un tagad Ilze aicina ciemiņus ļauties radošumam un gleznot. Tā doma ir tāda, ka mēs kanvas, šo sauc par kanvas. Ā, kanvas, jā. Šo sauc par audekli. Arī tā var, jā. Ejo. Nu jā, ne par to. Sāc būs jau visu, ko es gribētu. Piedot. Ilzīt, es tev palīdzēšu. Tātad katram ir dotas 3 minūtes, lai uz sava audekla uzgleznotu jebko, ko viens sirds kāro. Kad laiks būs iztecējis, savu glezniņu dalībnieks pados blakus sēdētājam un tā, līdz mākslas darbs būs apceļojis pilnu apli. Nejaucies, lūdzu. Mafīn. Tā kā es esmu mākslinieks. Oi, nē, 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 došu. Mafīn, mafīn, fu, fu. Tā viņam patīk vērot. Nu, tas likt jau, ka es jūtos pagodināts. Mafīn, mafīn, mafīn. Bet arī norūpējies. Mafīn, tu nu nevajag sev. Eld, viņš noēdīs visu astoņkājas. Visa krāsta. Astoņkājas? Ingus, kāpēc astoņkājas? Viņš tāds koķets tāds. Jokošs. Kāpēc? Kāds hentais viņš skatās, ka viņam astoņkājas liekas? Kad tev šitais joks radās? Tikko. Nē, nē, nu tas, ka viņš saka, koķets tāds interesants. Skatījos vienu tādu japāņu raidījumu par astoņkājiem. Tā mečetēm ļoti interesanti kā uz domāju uzzīmēt. Tātad mēs visi esam dabūši apakaļ savus glezniņus. Un tā doma ir, ka mēs varam pastāstīt, ko mēs tur redzam. Un jūsu šodienas balvi ir tas, ka jūs viņu varēsiet ņemt mājās. Un likt pie sienas, un es ceru, ka visi to arī izdarīs. Kur ir tā glezni? Laukos. Starp citu tūlīt tiks aizvest uz laukiem, jā. Jā, bet tas nekas, tas jau nenozīmē, ka tas ir slikti. Man vienkārši nav, kur viņi Rīgā likt. Kādiem svešiem laukiem randa. Brokš no Rīgas kāds 15 km vienkārši aizmetīs. Visi Latgalē vispār. Mēs visi Latgalē? Es neesmu. Kur nopietni? Esmu bijis Maltā. Tā ir Latgale. Nu vai nu. Nu jā, brauciet uz Latgali, tiešām iesaku. Jā.
laiciņi neatbrauksiet atpakaļ, ja tiksiet tusiņu kaut kādā sezonā tur. Piepildījās mans murgs, ka es nezināšu kādu, un diemžēl es nezināju. Tā kā jā, sākumā es gribēju bišķi raudāt, bet pēc tam jau es kaut kā iejutos, un viņam arī tāda atvērtāk, mēs visi palikām atvērtāk, tur džins. Vienam vairāk, vienam mazāk, un tad jau viss bija normāli. Mēs forši un teikt, jau pilnīgi atvadīties negribējās, gribējās, lai viņi ievācās pie mums, un mēs visi esam ģimeni. Tu vēl joprojām tā domā? Nē. Pirms tam vēl jāsaliek atzīmes. Atgādināšu, ka vienu atzīmi 10 ballu skalā katra slavenība drīkst izmantot vienu reizi. Man liekas, ka Shell varētu mums ielikt varbūt nedaudz mazāk tīri par to, ēšanas ziņā, jo mums nebija varbūt kaut kas tieši viņai. man liekas, ka Shell mums varētu ielikt kaut kāds septiņnieku. Man liekas, kaut 3. Nevar likt 10, tāpēc ir 8. Lauras, manuprāt, varētu mums ielikt. Nezinu, ka 10 viņš noteikti nelas, nu kaut 9 varbūt, ja mums taču bija tomēr viena sfēra, var taču savējos bišķi atbalstīt. 5, es saku. No savas puses šovakar es saviem draugiem lieku 8. How dare you? Man liekas, es rakstīju 9. Tad cīviņiem tur tiem rakstīju. Man vispār besi ārā kādu vērtēt, ja? Tas nav godīgi. Cilvēki cenšas, katram ir sava skala, kādā viņi skatās un domā un vērtē un paši un strādā. Es nevaru tā! Tas nav godīgi! Labi. Man patīk, mēs bijām pirmie no apakšas. Punktu ziņā. Nopietni jums bija vismazāk beigās. Jo bija tiešām ļoti draudzīga sajūta. Uz 8 bija draudzīga sajūta. Uz 8. Cik tas ir? Izcili? Vai? Nē, izcili ir 10. Labi. labi. Nu, redz, es tā arī paskaidroju, bija ļoti labi. Cik jūs paši sevi ielikt par to, ko jūs tagad redzat ekrānā tur? Kā jums ir gājis? Izskatās, ka mēs tur neēdām neko, tikai makaronus drusku. Un šēlis mandarīnus. Nu, es baigi daudz nelietu. Kur sešnieki ielikt? Nē, ja, protams, ja mēs salīdzinām, ko, protams, nevar darīt, vai ne? Nu, mums nav, mēs neaudzējam zaļumus, jā, mēs jūs neaizvedām tur uz šūšanas, kur, jā. šūšanas. Jūs atšķīrāties no pārējiem pilnībā, visgrūtākā izvēle, jūs jau izdarījāt savu, ja? Jūs palikāt pēdējie. Visgrūtākā izvēle bija starp tām divām ģimenēm. Nu, jā. Saprotiet? Jā, labi. 8. 3. Nē, 3? Tas ir trīnieks. Tas ir trīnieks, reāli. Es nezinu, tad... Draugi, tas nav trīnieks, tas ir sniegā padzisis astotnieks. Astoņnieks. Tā, ok, vēl viens astotnieks. Šito mēs jau iemācījāmies skaitli. Man liekas, tur vēl viens. O, devītnieks. Šis no Shells čista, es zinu. Jā. Ok, forši. Mafin, pasies, kāds tu atzīmes iedev. Tas tas, ko viņi pat jau domā reāli. Jā, viņa acīs bija tāda, o, tik foršs mafins, un beigās pasies deviņnieks ieliek. Astotnieks arī. Kādu mafinu, ko tu pat to domā? Aplēst, ne? Ja, nu, kaut kā tā! Nu, uztaisiet aplausus uz paši sev, maleči! Jā, iekomentējiet, kur vietu jūs mums dot. Vai arī nedot. Ļoti daudz iespēju iekomentēt kaut ko. Neaizmirstiet, ka mums ir jāpārspēj 113 komentāri. Tad ir kādi any last words? Nu, pirmkārt, paldies, ka uzņēmāt, jā. Forši paskatīties, kā tas viss tagad ir sanācis. Ir labāk nekā bija dzīvē. Es no piegrīdu. Jā. Tiešām sajūta kā pie draugiem, tāpēc, draugi, paldies, ka mēs varējām noskatīties šo epizodi kopā. Jēj. Lūdzu. Cik neīsts, jēj. kā, paldies, ka jūs noskatījāties šo video. Jā, paldies. Un tad jau... Tiekamies nākošais video? No obligāti, man būs jā, kāpēc, bez kāpēc ar jautājumu? Nu priekā, tad par jums, jā? Čiezīs! Jūsu epizodi. Jā, paldies skatināt! Davai!